Augstaugavas novada kultūras centrā Vārpa atklāta izstāde Atspulgi Daugavā, kurā var aplūkot 9 Dante Saligieri biedrības mākslinieku gleznas, veltītas mūsu likteņu pēj Daugavai. Katrs mākslinieks šajā izstādē ar krāsām, izjūtām un asociācijām dāvina skatītājiem savu stāstu par Daugavu. Dante Saligieri biedrības Latvijas nodaļa, kuras pirmsākumi meklējami jau pagājušā gadsimta 30. gados, apvieno vairāk nekā 50 itāļu kultūras speciālistus, māksniekus un interesentus, ar savu darbību sekmējot sabiedrības interesi par Itālijas kultūru, kā arī Latvijas un Itālijas sadarbību kultūras jomā. Biedrība ir rīkojusi vairākas starpkultūru izstādes, bet pirms 3 gadiem pievērsusies pašu likteņu pēc Daugavas tēmai. Jāsaka, kā mākslinieki, mēs ar šo tēmu esam kopš, teiksim, bērnības saistīti. Vairāk vai mazāk mēs uzskatām sevi par dzīvojošiem pie Daugavas krastos. Un es domāju, tie, kas mīl dabu, tie nevar šo savu mīlestību paslēpt nekur. Kā biedrība apvienojušies mākslinieki, mēs, protams, lielu akcentu liekam arī uz Itālijas kultūru, taču šo savu dzimtenes mīlestību mēs atrodam iespējā gleznot plenēros savu dzimtenes skaistumu. Lai arī Dante Saligieri biedrības pamattēma ir viss skaistais, kas saistīts ar Itāliju, tomēr mākslinieki sevi uzskata par pašu dzimtenes patriotiem, kuru pienākums ir apdziedāt savas dzimtenes skaistumu. Tā mēs katrs savu gleznošanas stilu izkopdami un savu sirdi atvērdami mākslā, esam sapratuši, ka tomēr kaut kur jāveido arī izstādi ne tikai par Itālijas tematiku, bet arī jāapkopā mūsu veikums pašu zemē. Un tā pirms 3 gadiem aizsākās mūsu darbība šīs izstādes veidošanā un kuplināšanā ar izstādi Rīgas Latviešu biedrības namā, sadarbojoties kopā ar Ķēpenes vasaras plenēru dalībniekiem, kuri arī mūsu biedrības biedri. Liela daļa mākslinieku ik gadu piedalās plenēros tostarp Latgalē, kur arī tapuši vairāki izstādē redzamie darbi. Daudzi mākslinieki smeļas iedvesmu individuāli. Pati Raimonda savos darbos gan glezniecības, gan tekstila tehnikā uzmanību veltīja divām Daugavas krastā esošām pilsētām – Rīgai un Koknesī. Un tā šī izstāde ir augusi, mainījusies, pārtapusi. Katrai izstādē mēs tā kā piemeklējam jaunus darbus, lai nav tā kā konsekventi statiska izstāde, kas ceļo pa Latviju. Katrai vietai tomēr meklējam arī jaunus darbus un lai būtu tāds interesants arī pašiem piedzīvojums, svaigums. Jo arī katra telpa iedot nu citu attieksmi un citu tādu redzējumu. Katras darbs izstās jaunā vietā savādāk. Un šobrīd redzot, kā ir iekārtota šī izstāde, ir šis Daugavas plūdums. Pilnīgi tāda sajūta, ka tā kā upe caur jūsu zāli plūst. Viesojoties Augstdaugavas novadā, kas bagāts gleznējumiem Daugavas skatiem, mākslinieki smeļas iedvesmu jauniem darbiem, kas papildinās šo izstādi. Mēs šeit ļoti tuvi jūtamies, gan debesīm, gan zemē, un to gribam noteikti paturēt kā tādu vadmotīvu. Un ja mūs Augstdaugavas novads uzņēmtu labprāt ar plenēra iespējām, mēs to noteikti gribētu īstenot. Dante Saligieri biedrības Latvijas nodaļas prezidents un izdevniecības Jumova vadītājs Juris Visockis pastāstīja, ka nākamgad iecerēts izdot izstādē veltītu grāmatu, kurā tiks pārstāvēti gan Latvijas vecmeisteri, gan Dante Saligieri biedrības mākslinieki.